Man ir tev tāds jautājums, vai tiešām tev situācijas, ko tu apraksti dzejā, ir notikušas tavā dzīvē? Saki atklāti. Lūdzu, nē, Andri. Nav notikušas manā dzīvē. Es par tām sapņoju. Mākoņi. Skrien gaisā mākoņi, kā mazi zirdziņi. Tiem līdzi aizskrēj, tu mani atstāji. Tie tālē izgaisīs vējš, viņus izstumdīs, tie tevi pametīs, kas solīts aizmirsīs. Es tevi gaidīšu, te laukā stāvēšu un projām neiešu, līdz tevi redzēšu. Es zinu, atnāksi, tu asaras slaucīsi, tik ilgi klusēsi, man rokās aizmigsi. Es tevi ajāšu un klusi dungošu, par sapni gaistošu un sirdi mīlošu. Tad laiks mums apstāsies un zvaigznes nolieksies. Šis mirklis nebeigsies, ja vien tu vēlēsies. Nu, ļoti pieklājīgi publika. Paldies jums! Un par nākamo dzejoli man ir vienkārši žēl. Man ir vienkārši žēl, jo tas burtiski skan. Es, protams, nedziedu un nespēju, nepretendēju, bet tas skan man ausīs. Dziļš tango. Tavas acis, kā zvaigznes iemirdzēsies tavas acis. Es aizmirst nevarēšu tavas acis. Starp citām sameklēšu es. Tavas lūpas, man čukstas vārdus saldus, tavas lūpas. Man tagad mani skūpsta tavas lūpas. Ir tās, ko dievināšu es. Tava elpa, uz manām lūpām dusēs tava elpa. Liks visiem vārdiem klusē tava elpa, par kuru saldāks nav nekas. Tava smarža ir viss, par ko var sapņot. Tava smarža, un nav nekā vairs apkārt. Tava smarža, vēl kuras izgaisīšu es. Really song. Var. Mūsu ākšā dziesma ir